Latvijas politiski represēto apvienības biedri uz ikgadējo konferenci pulcējās, lai pārvēlētu biedrības vadītāju un risinātu citus saimnieciskus jautājumus. Šogad pasākumam dots nosaukums, kas notiek Latvijā. Represētie noraizējušies par sliktu ekonomisko situāciju, pasta nodaļu slēgšanu un skolu reorganizāciju. Kur tad paliek tā naudiņa? Kur paliek partijas solījumi? Ierēdnīcība ar katru mēnesi gandrīz vai pieaug. Jo, redzēt, mums vajag to. Vai kāds ir aprēķinājis, cik to bērnu zināšanu maksā? Nerunājot par garīgo, kad bērns tiek garīgi jau tiek sagrauts, vedot uz priekšu uz atpakaļ. Bērni, kuri ir izrauti agrā rītā no cisiltām cisām ārā, iedzīti tajā skolas autobusā kaut kur uz 50 kilometriem, tas viņiem veselību klāt nepiedos. Tas viņiem tādu, kā saka, prāta stabilitāti nepiedos. Un ne jau tikai Excel tabulē, tā svarīgākā, bet tas pats bērns. Represētie rezolūcijā vaicā, vai 30 gadu izrādījies par maz, lai pārejot no totalitārismu uz liberālismu, no sociālismu uz kapitālismu, sakārtot valsts ekonomiku, likumus, valsts pārvaldi, dzīvi savā zemē, pilsoņiem labvēlīgu, draudzīgu un taisnīgu. Uzskatu par tādu lielu netaisnību, jā, politiski represētam cilvēkam nav pat 500 eiro pensija. Latvijas politiski represēto apvienība pārstāv nepilns 9000 vēl dzīvi politiski represētos un rūpējas par tūkstošiem viņu saulē aizgājušo okupācijas upuru piemiņu. Par komunistiskā režīma noziegumiem, tīpat kā nemāca Eiropas valstīs, Krievijas agresīvais iebrukums Ukrainā traģiski apliecina, ka bez vēstures patiesības izpratnes atdzimst totalitārā ideoloģija, ko mēs patreiz ļoti labi jūtām. Šodienas kongresā izskanēja aicinājums vairāk iesaistīties pilsoniskajās aktivitātēs, lai varētu redzēt Latviju tādu, kādu pašu vēlamies. Uz represēto apvienības priekšsādētāju amatu kandidēja vairāk apvienības pārstāvji, bet vairāk mums delegātu balsojumā uzticēja organizāciju vēl vienu termiņu vadīt pašreizējam priekšsādētājam Kaļķim. Madara Līcīte, Ievārs Žepickis, Latvijas televīzija.